Es esmu Valdis Melders, es strādāju Radio Skonto, vadu pasākumus, laiku pa laikam strādāju televīzijā. Un pēc diploma esmu psiholoģijas skolotājs, skolu psihologa asistents. Es esmu Loita Laura Meldere. Es mācos Rīgas 49. vidusskolā 9. klasē. Brīvajā laikā es nodarbojos ar pludmales volejbolu. Tas ir arī pārsvarā viss, ar ko es aizraujos tagad. Nē, tu vēl arī kārto māju. Bieži kārtoju māju, jā. Mm-hmm. Kad man uznāk motivācija, varbūt kaut ko uzzīmēju, uzskicēju. Bet tas vairāk... Pa visiem. Bet tā vairāk ir Elīzes lieta. Mm. Elīze? Esmu Elīze Aija. Es mācos tehnikumu 3. kursā, studēju apģērbu dizainu. Un es aizraujos ar videospēlēm un ģitārspēlu un dziesmu rakstīšanu. Kā arī zīmēt, glaznot viss mākslas skolas lietas. Es atstāju nepieskatīt ģitāru un tad pirms kaut gadiem, nezinu, 4 mēnešiem Elīze viņu atrada. Un tagad viņa spēlē ģitāru un rakstu mūziku. Ir tāda lieta kā bullet journal. Ir tāds katru mēnešu izklāsts, tu vari sarakstīt lapus pusi ar taviem hobijiem vai paradumiem, piemēram, arī gulēšanas laiks vai cik ilgi tu izmanto telefonu tajā dienā un tu visu to atzīmē. Un tad tu, piemēram, paskaties atpakaļ uz mēnesi un pasēdies, varbūt šo mēnesi man vairāk telefonā sanāca pasēdēt vai arī es pēdējā laikā esmu arī sākusi lasīt grāmatas, tāpēc es ielieku, cik es dienā labs puses izlasu, un tad es zinu, varbūt šomēnes man vairāk aizrāva telefons vai vairāk aizrāva grāmatas, un tas tā forši atskatīties atpakaļ arī gadu. Un tāpēc, tad, kad man kāds kaut ko stāsta par to, ka šī paudze tāda vai šī paudze šitāda, man mājās ir divi fantastiski piemēri, kas notiek, kad bērnu nepieskata, un kas notiek, ja bērnam ļauj darīt to, kas viņai patīk. Es zinu to, ka viņiem ir sarežģītāk. Viņiem ir tik milzīga izvēle, ka viņiem ir sarežģīti. Man bija daudz vieglāk, tev nebija daudz izvēles. Ja? Tu zināji, ka tev obligāti jāmācās augstskolā, tu zināji, ka tev obligāti jāprecās, tu zināji, ka kamēr tev nav bērni, tikmēr tu nekas neesi. Tāpēc arī manā paudzē visi tik ļoti agri precējās, tik ļoti agri radīja bērnus, tāpēc, lai viņi drīkstētu sev vispār uzskatīt par pieaugušajiem. Un es teiktu, ka šajā paudzē ir daudz, daudz sarežģītāk. Viņi visu drīkst, savā ziņā, visa pasaule ir vaļā. Un tas rada milzīgu stresu. Tagad ir 380 reliģijas dažādas, 580 sabiedriskās kustības, un katrs aizstāv savus intereses un 48 piena veidi. Jā. Tas jau dzene tev panikā jau. Jā, un ar šiem izlīdzinājumiem, pirmkārt tās izvēles, otrkārt savākt iepriekšējo paudžu ķēpes, runājot par politiski, vides ziņā, cilvēku tiesību ziņā, saraksts ir milzīgs. Tu uzaudz, tu jau 14 gadu vecumā, tev ir tāds, ja tev nerūpēs par tām lietām nevienam nerūpēs, tev ir tāds, ka tu esi pret visu pasauli. Un tas ir grūti, tas kaut ko nodara praktiski bērnam. Tu uzaudz ar visas pasaules svaru tev uz pleciem gandrīz. Man šķiet, ka man vecāka paudze ir nogurusi. Kas varbūt ir viņa vaina, varbūt nē. Es domāju, pašlaik mēs dzīvojam tādos laikos, kad visi attīstās gadu pa gadam. Pirmkārt, ir grūti tikt galā, tikt līdzi, saprast, bet problēma arī ir tajā, ka tu redz, ka tu esi tik ļoti noguris, tev droši vien ir bērni un darbs. It sevišķi tagad visa pandēmija un cik daudz visiem ir viedokļi par lietām, ka tev ir, ja tu kaut ko nesaproti, tev ir vieglāk atmest ar roku un vienkārši iet pret to. Es varu kādā brīdī būt dusmīgs, es varu, man varbūt nav pietiekami daudz laika. Man ir viens kritērijs. Man liekas, ka kamēr viņi nāk ar mani runāties, kamēr mums ir par ko runāt, kamēr viņi grib ar mani runāt, tikmēr es teiktu, ka mēs saprotamies. Tad, kad viņi sapratīs, ka nav vērts ar mani runāt, ka es tāpat nesaprotu vai nepieņemu vai tas ir nepatīkami, tad ir zieps, tad es zinu, ka cauri, ja? tad man jāiet pensijā. Tad es arī esmu beidzies kā vecāks, jo priekškam viņam vajadzīgs ir vecāks, ar kuru nevar parunāties. Tā kā tas ir mans kritērijs. Un tikmēr es varu teikt, zin, kas ir man liekas, ka es tieku līdzi. Es nezinu, kā tas izskatās meitenēm no malas. Tu ļoti tiec līdzi. Labi, tev sanāk ļoti labi. tu pa priekšu skrieni.
Mamma ir ļoti labi sanāk, teiksim. Jā. Mamma ir ļoti labi sanāk, jo, piemēram, kā tur bija tas case, kurā viņa tevi veda pie klases biedriem uz maķīti? Jā, tātad man pirmajā tehnikuma kursā īsti nekad nebiju ārā pēc stumps, es bijusi ar draugiem un tā tālāk. Taču, nu, skaita tagad tehnikumā. Šis burtiski, es par šos cilvēkus pazīstu divas nedēļas gandrīz. Un viņa grupas čatā raksta, nu, baltās naktas vai tur kaut kas nelīdzīgs. Viņa tad, tiekamies tur un tur tikos. Un man zvana, hei, tu nāksi? Es nekad neesmu bijusi ārā pēc stumps bez vecākiem. Un es palūdzu mammai, viņa pasaka jā. Un tad mani aizved satikties tur ar draugiem 10:00 vakarā Vecrīgā uz motocikla. Tie moči mums arī tur pie dzīvības, ja? Tas adrenalīns, tā vēlme pēc kaut kāda piedzīvojuma. Manā gadījumā vienmēr jautājums, vai tu joprojām esi aktuāls. Tīpaši, ja tu strādā šoubiznesā, kur tomēr tā vecuma diskriminācija ir diezgan jūtama. Ja? Tev ir jābūt nepārtraukti krutam, pieprasītam, aktuālam, tev jābūt draivā. Man tas patīk. Bērni ļoti, ļoti tev tur formā. Ļoti. Tas ir... ļoti iesaku. Atklāti komunicēt, pateikt, ko tu tiešām domā. Jo, ja tu uzreiz piekrīti, tad nu, tu netiec pie nekā. Vai nu, tu varbūt nav tas strīds, bet tu netiec pie nekā, tev ir tā... Nu, tev vēl aizvien ir tas, ko tu gribēji pateikt, bet tev tas grauž iekšā, jo tu nepateici, jo tu uzreiz piekriti. Un tad varbūt sākas citas problēmas no tā, jo tu varbūt esi izbesījies pats uz sevi, un tad pēc dažām dienām tev vissāk besīt ārā un sanāk vēl sliktāk. Tāpēc liela atslēga ir tiešām tā atklātā komunikācija starp visiem. Taču, ja šis ir kaut kāds noteikts strīds vai arī tā ir kaut liels nesaskaņas, tad tas nozīmē, ka tātad tev rūp un tam otram cilvēkam rūp. Tad, kad tu to atceries un saproti, ir man šķiet daudz vieglāk censties saprast otru, un atcerēties, ka nav galvenais uzvarēt šajā diskusijā, bet gan dabūt kaut kādu vidusceļu. Jo vairāk komunicē, jo labāk saprots. Protams, arī dažreiz sanāk argumenti. Nu, ne īsti argumenti, vairāk... Strīdi? Nē, strīdi nē. Jūs ar Elīzu daudz par kaut kādām tēmām diskutē. Jo viņiem ir daudz dažādu uzskatu par lietām, un viņi ļoti bieži par tām lietām diskutē. Mēs ar mammu parasti no tā, mēs no malas skatāmies, bet viņa dažreiz ļoti, ļoti tā. Bet jūs vienmēr diskutējat par to, kā lietas mājās notiek. Jā, tās ir lietas, par ko mēs ar mammu runājam. Pateicoties Elīzē, mēs esam sākuši kaut nedaudz šķirot atkritumus. Man jāpiedomā, kādus maisiņus es pērku vai nepērku. Kaut kā tad, es teiktu, atbildība pret vidi un pret pasauli kopumā. Un vēl mums reizēm ir diskusijas, nu, piemēram, par attieksmi pret cilvēkiem. Es esmu sācis ļoti uzmanīgi izturēties pret diskusijām par to, kā cilvēki izskatās. Tētim ir parasti labāki argumenti, vai arī pārdomātāks, un esmu pārāk emocionāli. Tajā visi ielikusies parasti, es vienkārši aizēju bēdīga, jo man ļoti rūp. Tas ir pats lielākais, kas tētim droši vien manī kaitina. Man pārāk daudz rūp. Reizēm tiešām runājot par Elīzi, es domāju, ak, Dievs, mīļo cilvēku, nu tev nepietiks. Tavas lielās sirds nepietiks, lai ar visu pasaules netaisnību tiktu galā. Pat ja mums ļoti atšķirās viedokļi, mēs par to izrunājām. Viņš varbūt saprot, kāpēc mēs tā domājam, mēs saprotam, kāpēc viņš. Brīnišķīgi. tā strādā komunikācija. High five! Jā, esmu kļūst tramīgs attiecībā uz tādiem preturinīgiem tematiem. Jā, jo es esmu vecās paaudzes cilvēks, kurš saka, bļaiņas saņemies, izdara, bez īdēt, bez ņaudēt, un viņš savukārt trījūtīgs. Un man par to ir savā ziņā prieks. Tai pašā laikā es uztraucos, kā viņš tiks galā, būdams tik ļoti iejūtīgs. Tas ir tas, kas man nedaudz uztrauc, jo man pašam būtu gribējis, lai man ir biezāka āda, lai es mazāk uztrauktos, ko citi domā, lai es vienkārši darītu to, kas man liekas pareizi. Ja gadījumā kādam kaut kas nepatīk, viņš var doties. Nu, viss šīs lietas, kas man dzīvē ir pietrūkušas tikai tāpēc, ka esmu bijis pārāk jūtīgs, iejūtīgs un mēģinājis izpatikt cilvēkiem. Tas, ko es redzu jaunākajā paaudzē, ka viņi zin, kas viņiem pašiem nāktu par labu un ir gatavi par to iestāties. Par to man savukārt prieks. Ja runa ir par vairāk
uzskati par citiem cilvēkiem, par tur, es nezinu, transpersonām vai arī reliģija un tur homoseksuāļi. Un tad, kad man kāds kaut ko stāsta, piemēram, tur vecmāmiņa, nu, tas ir vairāk tāds labi. Es īsti neņemšu to aiz ausi. Dzīves un tādās praktiskās lietās, nu, piemēram, saistībā varbūt dažreiz ar skolu vai darbu un naudu. Tādās lietās, domāju, jāliek aiz ausi, ko, piemēram, vecāki saka. Jā, bet tas ir tāpēc, meitenes, ka jūs pelnat pašas no cik no 8 gadu vecuma, ja, ka jums ir sava nauda, jūs mācāties ar to rīkoties. Tas, man liekas, ir ļoti, ļoti svarīgs moments, ka viņam tam bērnam tik dot iespēju, nu, arī tajās pieaugušo kategorijās padomāt. Viņam nav jāuztraucās par to, vai viņam ir ko ēst, viņam nav pašam viss jānopelna. Bet, piemēram, man ļoti patīk mūsu ģimenē tā, ka, ja tu kaut ko gribi, tev tur jāliek klāt arī sava nauda. Tas nav tā, ka tev viss nokritīs no debesīm. Gribi datoru, krāj naudu. Es tev pielikšu pusi, bet nu, otra puse tev jāsakrā ir. Tev jāparāda, ka tu tiešām to gribi, nevis, ka tagad tralalā viss krīt no debesīm. Es domāju, tāpēc praktiskās lietās viņas arī vieglāk pieņem to, jo viņas ir bijušas tajā pieaugušu ādā, kur tev jānopelna tās lietas. Zini, kas ir svarīgi? Svarīgi saprast, ka tu jau nebūsi viņiem vienmēr blakām. Tāpēc labāk iemāci viņiem iestāties par savu pārliecību. Iemāci, ka nē ir ļoti svarīgs vārds, uz ko viņam ir tiesības. Iemāci, ka viņam ir tiesības arī runāt un varbūt pat pacelt balsu un dusmoties. Jo vienā brīdī viņš būs viens pret viens ar pasauli, un tad viņam šī spēja viņam ļoti noderēs. Jo tu nevarēsi stāvēt katreiz viņam blakus un aizstāvēt. Tā kā, ja tu viņu padarīsi par cilvēku, kurš visam piekrīt un kuram nav tiesības uz savu nē, kuram nav tiesības dusmoties, tā pasauli viņu samīs vienkārši. Un tu būsi bijis pie tā pielicis savu roku. Tāpēc, lai kā man reizēm būtu dusmas un tā tālāk, es vienmēr paturu prātā, ka viņām pavisam drīz būs jātiek galā pašām. Un tad es teiktu, viss tas, kas mani besī ārā, viņām nāks par labu.